Jēkabpils pilsētas svētki šogad norisināsies 8. un 9. jūlijā, un to moto būs Ēd, lūdzies, mīli. Svētku pirmajā dienā, piekdienā, skanēs Jēkabpils dievnamu zvani un baznīcās notiks koncerti. Svētkus sāksim ar svētku dievkalpojumu, kas notiks Jēkabpils Romas katoļu baznīcā 6. vakarā. Un tad no šiem 6. vakarā līdz pat 9. varētu teikt, 3 Jēkabpils baznīcās norisināsies Jēkabpils Arvīda Žilinska mūzikas skolas audzēkņu koncerti, kas būs dažādi gan ērģeļu mūzikas koncerti, gan arī tādas tā kā kamera orķestrīšu koncerti šajos te dievnamos, kur iedzīvotāji varēs baudīt šo skaisto atmosfēru. Un tad savukārt 9. vakarā Kena parkā mums muzicēs Linda Lin kopā ar ģitāristu Rihardu Lībieti īpašā skaistā vēl vakara koncertā. Koncerts notiks Kena parka zaļajā zonā, nevis estrādē, jo Kena parka estrādē būs iekārtota tāda, varētu teikt, pop-up kafejnīca, kas tad ies mūsu pilsētas svētku šajā ēd sadaļā un būs iespēja nogaršot kaut ko tādu, ko varbūt ikdienā pie mums pilsētā nav iespējams nogaršot un tad baudīt šo dzīvo mūziku, atrasties kafejnīcā. Kena parks būs tāda tā kā maza festivāla vieta piekdienas vakarā. Tāpat 8. jūlijā ir plānotas ekskursijas, kurās iedzīvotāji un pilsētas viesi varēs iepazīt Jēkabpils dievnamus. Savukārt svētku galvenajā dienā, 9. jūlijā, būs plašs pasākumu klāsts. Bērniem gan atrakcijas, gan radošās darbnīcas un citas izklaides būs pieejamas Kena parkā. Savukārt jauniešiem dažādas aktivitātes paredzētas laukumā pie velotrases Viesturielā. Būs arī Akmeņu ielas kvartālā sevišķas atrakcijas, jāsaistīt ar mākslu un vēl daudzām lietām. Protams, būs tieši tirgus. Un, protams, Vecpilsētas laukumā visu dienu skatuvu, kur piedalīsies daudz un dažādu mākslinieku, arī mūsu pašu. Vecpilsētas laukumā būs arī citas aktivitātes, piemēram, auto izstādes. Te varētu būt, teiksim, retro auto, kurus cilvēkiem ir iespēja apskatīties, iesēsties iekšā un saprast, kā tad ir sēdēt kadiljakā, izbaudīt tā kā to mazliet. Protams, būs arī vakara liela koncerti, būs arī sevišķi īpašās akcijas, kuras mēs noteikti izziņosim tuvākajā laikā, kur aktīvi būs jāiesaistās cilvēkiem. Esam ļoti priecīgi par to, ka mūsu Jēkabpils kori ir piekritušas sadziedāties kopā ar iedzīvotājiem. Arī tā būs akcija. Un lielie mākslinieki. Lielais gājiens, kurā var piedalīties ik viens interesants, ir nozīmīga svētku sastāvdaļa. Arī šogad iedzīvotāji, uzņēmumu un iestāžu darba kolektīvi, amatiermākslas kolektīvi un nevalstiskās organizācijas tiks aicinātas pieteikties dalībai svētku gājienā. Tas norisināsies no Kļavu ielas pie Kena parka līdz Vecpilsētas laukumam. Šogad mums būs tāda jauna akcija, kas nav bijusi. Mans labākais draugs Jēkabpilī. Varbūt atcerēsieties, citus gadus ir bijusi akcija Mans labais kaimiņš, kur tad Jēkabpils iedzīvotāji varēja pieteikt savu kaimiņu, kurš viņam ir kādā veidā palīdzējis. Šoreiz mēs esam paņēmuši mazliet citu virzienu un vēlamies noskaidrot Jēkabpils labākos draugus, jo mums katram ir kāds ļoti labs draugs, varbūt tas ir kolēģis, varbūt ģimenes loceklis, kurš palīdz, kurš iepriecina grūtā brīdī un mēs viņus visus Jēkabpils pilsētas svētku laikā vēlamies sveikt un godināt, un pavisam drīz būs iespēja pieteikt šos savus labākos draugus, pastāstīt par viņiem stāstus. Sīkāku informāciju par vakara koncertiem, šoviem un citām aktivitātēm kultūras pārvalde sniegs vēlāk, bet jau tagad ir zināms, ka svētku noslēgumā nebūs tradicionālās uguņošanas, lai salūta trokšņi neradītu diskomfortu bēgļiem no Ukrainas. Uguņošanas vietā būs cits šovs, ko kultūras pārvalde saglabā kā pārsteigumu. Kā ierasts, arī šogad svētku pēdējā aktivitāte būs balle. Sandra Pēgļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidzdaugavas televīzija.